Nu, mīlējumā, man ļoti saistu vienkārši vīrišķīgi vīrieši, kur prot saremontēt mājās lietas. Viņi prot sakārtot kaut kādas tādas tehniskas nienas, rūteri restartēt vai... Bet tu vari pateikt, vai viņš to māka no... Pirmā skatījā. Manuprāt, jā. Manuprāt, jā. Tāds, un jautājums, ka kā viņš iz... Tu jau redzi, ka vīrietis viņš tā handy ģērbjās. Viņam ir tāda, varbūt, praktiska diezgan apa, viņš tur nav tāds... Ar kaut kādiem... Atšķivās tās divainās frizūras. Pompadour style, jā, tas haircut. Man tas liekas tā mazliet... Es nezinu, mans teica vienmēr teicis, ka vīrietim ir jābūt mazliet smukākam par mērkaķi. Es cenšos klausīt savu tētu un...